Re, viss ēters ir te! Ar spēka rupjmaizes kukuļiem šodien Siguldas bobsleja un kamaniņa trasē ceļvārdus mūsu olimpiešiem pirms došanās uz Pekinu, teica valsts prezidents Egils Levits. Sportisti atzīst, ka uztraukumu rada arī vīrusa klātbūtne, tādēļ sevi ir īpaši jāsargā, lai līdz startam vispār izdotos tikt. Bet īpaši emocionāls bija brīdis, kad skeletona aizsācējiem Latvijā Dainim Dukuram par mūža darbu pasniedza valsts prezidenta medaļu. No Siguldas turpināja Kīnca. Jaunā estakāde blakus 1200 metru garajai Siguldas bobsleja trasei ir vieta, kur trenējas gan mūsu medaļnieki, gan jaunās skeletona akadēmijas audzētņi. Tieši šeit savus treniņus pirms Pekinas aizvadīs arī Martins un Tomas Dukuri. Tagad jūs dzirdat treniņu no tā gala bobslejas skeletons, no tā gala kamans. Tāpēc, kad nebija šī estakāde, mēs likām pirmajā virāžā matračus un visādas lietas, lai varētu nobremzēt. Un skrējām tur augšu. Skeletonisti daudz runā par testiem, bet ar to nav domāti testa braucieni. Vīrusa klātbūtne visai olimpiādei uzliek ciešu respirātoru. Lai sportistiem ir veselība un nedod Dievs, lai nenoķer šo slikto lietu, kas ir visā pasaulē. Un šī olimpiāda noteikti būs savādāka saistībā ar to, kad ir šis vīrus. Svarīgākais pārvarēt šos testus un būt uzmanīgam un tikt uz tām spēlēm. Varbūt tas ir tāds šī brīža lielākais izaicinājums, bet, protams, jā, paralēli trenējamies un mēģinam saķert tās pēdējās niansītes. Nu jā, iet ir uz maksimumu un jāmēģina savu maksimālo potenciālu tajos četros braucienos arī atrādīt. Nu, cerams, ka būs zelts. No sirds cer nesen dibinātās skeletona akadēmijas audzēkne Dārta, 14 gadus vecā Siguldas ģimnāzijas audzēkne. Ar katru reizi tev tā kā gribas aizvien labāk un labāk nobraukt. Tieši to pašu mūsu sportistiem gaidāmajās ziemas olimpiskajās spēlēs vēl visa Latvija. Mēs visa Latvija sekosim jums līdz, jums ir reālas izredzes, un mēs visi zinām, ka jūs cīnīsieties līdz galam. Sportistiem tiek kārtīgi rupmaizes kukuļi, bet skeletona aizsācējam trenerim un trases direktoram valsts prezidenta medaļa. Pārsteigums katrā ziņā un patīkams pārsteigums. Mēs uz Igauniju braucam. Pirmo reizi kopš 1936. Gada Latvija tiks pārstāvēta arī ziemeļu divcīņā. Tas ir sporta veids, kurā summējas distanču slēpošana un tramplīnu lēkšana. Siguldi jau ļoti daudz pārstāv olimpiskās spēlēs. Un protams, kamaniņas un bobslejs un skeletons. Jā. Viņam biški priekšrocības ir. Tas, ka ir tomēr trase, mums tramplīns nav. Ir vēl pāris nedēļas palikušas līdz startam, un līdz turienē vispār vēl ir jātiek zinot šo situāciju. Tā kā, kad būs tur, tad arī, es domāju, arī būs stress un uztraukums un viss pārējais. Kas attiecas uz olimpiādi? Jā. Nu, top 50-niekā jātiek. Kad prezidents aizbrauc, treniņi turpinās. Nu, lai būtu turpinājums skeletonam, jo nu, mēs jaunāki nepaliekam, un tas, es domāju, tradīcijas ir iesāktas un salīdzinoši veiksmīgi, tā kā, lai tas neapsīktu, jāturpina. Aiki Incaivars, Erdmanis, Latvijas televīzija.